Re, viss ēters ir te! Šobrīd pamazām tuvojamies valsts svētkiem, tiešām no dienas uz dienu, no soļa uz soli, var teikt, pa stundai gandrīz tuvāk, un arī nākamais mūsu stāsts saistīts ar svētkiem. Gaisa spēki kopā ar sabiedrotajiem šogad 18. novembrī plāno pārlidot pāri Vecrīgai un Brīvības pieminekliem, savais muguras atstājot sarkanu vēl sarkanu dūmus. Lidojuma plānošanā un pirmajos treniņa lidojumos klāt bija arī mūsu kolēģis Uldis Birziņš, un plašāk skatieties viņa sižetā. 10 dienas pirms 18. novembra Lielvārdes lidlaukā valda liela rosība. Piloti, komandieri un tehniskais personāls pulcējas kopā, lai precīzi saplānotu gaisa spēku un sabiedroto lidojumu pāri Brīvības piemineklim Latvijas Republikas proklamēšanas dienā. Plānots, ka lidojumā varētu piedalīties līdz pat 17 gaisa kuģiem. Tas ir diezgan daudz, jā, un no plānošanas ziņā ir diezgan sarežģīti saplānot, jo ir dažādi ātrumi, dažādi gaisa kuģi, dažādi tipi, jā, sākot no helikopteriem līdz iznīcinātājiem. Un līdz ar to pie plānošanas diezgan sarežģīti iztos laikus un augstumus saplānot, lai visi, tad zinām, laiki ierastos virs Brīvības pieminekļa. Lidojuma nodrošināšanā un plānošanā kopumā iesaistīti aptuveni 50 cilvēki. 40 no tiem 18. novembrī atradīsies lidaparātos veicot savus tiešos pienākumus, 10 uz zemes. Šeit zeme, aiziet. Aiziet. Pirmajā mēģinājumā piedalās vien divi no lidaparātiem. Izvietojums un attālums tieši tāds pats, kāds tas būs parādē. Lidmašīnām jāņem vērā priekšā lidojošo helikopteru gaisa plūsma. Ir izaicinājums, jā, viņam ir sava gaisa plūsma, ar ko ir nedaudz jāreitinās, bet kopumā mēs esam pieraduši, mēs esam tā trenējušies, un viņi arī atrodas zemāk, tā, ka ļoti spēcīgi mums neietekmē. Parādes atklāšana būs Mi-17 kā pirmais gaisa kuģis, pēc tam mums iet robežsargu gaisa kuģi, tad lidmašīna SAN-2 un vairāki sabiedroto lidaparāti. Parādē šogad mēs plānojam lidot ar ātrumu 90 mezglī, tas ir kaut kur no 170 līdz 180 km stundā, tātad visi gaisa kuģi vienā ātrumā. Tieši atjaunotā AN-2 lidmašīna būs tā, kas parūpēsies par pārsteigumu tiem, kas parāda vēros no zemes. Proti gaisa kuģa aizmugurē nostiprinātas dūmu sveces, kas lidojuma laikā aiz sevis atstās sarkanbalts sarkanus dūmus. Dūmu sveces mums ieslēdzas ar radiosignālu. Jā, tātad mēs no salona. Mums ir tehniķis, kuru pie mūsu komandas, ka mēs esam virs noteikta punkta, mēs dodam komandu iesteiktiņus, un tad radio signāla palīdzība tiek iesākts šīs dūmus vecs. Šā gada 18. novembris būs pirmā reize, kad parāds lidojums būs šādā maršrutā, proti pāri Vecrīgā un Brīvības piemineklim un tālāk virs Brīvības ielas. Sāksim jau slēgt mūsu dūmus jau no Vecrīgas. Ja, tātad, ja skatāmies taisnā līnijā no Akmens tilte, lidosim virzienā uz Brīvības piemineklu un tad turpināsim pa Brīvības ielu līdz Juglas galam, Juglas ezram, tad jau mēs šo formāciju tā kā beigsim lidot formācijām. Dūma ir aptuveni 2 līdz 2,5 minūtēm, tas kopējas laiks, ja, tā kad es domāju, ja mēs ieslēgsim uz Vecrīgas, tad es domāju, kad pie F tilta vajadzētu būt, kad vēl redzēt. Gaisa kuģa apkalpes un organizātori cer, ka lidojumam 18. novembrī būs piemērot laikapstākļi un mēs visi kopā varēsim baudīt krāšņu un patriotisku lidojumu pāri Rīgai. Uldis Birziņš, Edgars Bite, Latvijas.